tas ir nereāli, ko tu ar freestyle vari izdarīt šajā mazajā Latvijā. Dexters, ne no kurienes Dexters. Parādies, uzspridzināja. Jasiņš bija diezgan krūts. Rjuma, burlaks. Tad atbrauc Vlads no kastas, viņš saka, bāc, mums Krievijā nekas tāds nav noticis. Aplaupīšana vienā vietā, kur 300 štukas izkūpēja. Un tur bija visādas ķēdes, visādas ņemšanās. Kāpēc nav tāds rezultāts? Kāpēc nav kaut kas prikolīgs? Klienti ir kļuvuši bailīgāki. Vēl daudz citu uzņēmumu atļāvās jokot. Tur, nezinu, Teledīvu uztaisīt meteorītu, tur CSDD reklāmas. Nu, viņas bija super kreatīvas. Ja tev visi visam piekrīt, nu, tā ir palēka masa un tev nav vairs kā aizķerties. Tev it kā vārda brīvība līdz brīdim, kad tas saskan ar mani. Jā, jā, jā. Jā? Un tas līdz... savā ziņā pat varbūt atgriežas tādos PSRS laikos, kas ir pareizi un kas nav pareizi. Vienkārši ir pamainījies tas, kas ir pareizi un tas, kas nav pareizi un viss. Jā, un nosauc to par, nu, nosaukums ir demokrāti.